Artis Gulbis, mugurkaula ķirurgs, vertebrologs, pieredze mugurkaula ķirurģijas jomā 20 gadi. Pārstāvu strādāju ortoklīnikā un veselības centrā 4. Biežākās mugurkaula traumas, kurām būtu sekojošs muguras smadzeņu bojājums, tiek novērotas tad, kad pacienti visbiežāk atpūšās, lecot ūdens tilpnēs uz galvas un arī dažādi kritieni, dažādi veidi kritieni no augstumiem, tas var būt no jumtiem, no kokiem un paralēli arī liela daļa sastāv mūsu aktivitāšu dažādu jomas. Batuti, kritieni no batutiem, no zirga, no velosipēda un tās smagākās varbūt tās, kas jau ir tādas jau komplicētas, ļoti komplicētas un tās ir dažādas avārijas, autoavārijas. Mans ieteikums pacientiem vai cilvēkiem, ja jūs esat tādā kopā, vienalga vai tā būtu komanda vai sabiedrībā, kur jūs relaksējoši skaisti pavadat laiku, no sākuma, ja cilvēki izvēlās kādas potenciāli bīstamākas, riskantākas aktivitātes, kur jūs redzat, kurās nav iespējams nodrošināt kvalitatīvu, piemēram, šo darbību izpildi, tad mēģināt iestāstīt, ka cilvēkam padomā, pirms dari. Otrs ieteikums būtu, ka mēģināt atrunāt cilvēkus, darīt pārgalvīgas lietas, pirms tam, ja ir lietots alkohols, kaut vai nelielās devās, kaut vai kāds alus vai vīna glāze, nerunājot nemaz jau par nopietnāku alkoholu.